pirmdiena bija man, nu, kā es saku, pēdējā viesmīļa maiņa Rīgas viesnīcas bāriņā, kurā es strādāju 10 gadus. Nu, pēdējos 3 gadus kopš sākās pandēmija, viesnīca ir ciet, strādāja tikai tas bāriņš, nu, kā strādāja tā vilka dzīvības, teikšu tā, jo man tā bija ļoti mīļa vieta un ļoti mīļa vieta maniem draugiem un arī viesiem, un es visu laiku tā kā negribēju atzīties, ka jātais ciet tā vieta, visu laiku šķita, ka kaut kas mainīsies, kaut kas uzlabosies, pēkšņi viesi parādīsies Rīgā, jo Rīga ir ļoti tukša, Rīgā cilvēku, nu, īpaši vecrīgā nav vispār, nu, arī tūristu nav. Nu, lūk, un tad pirmdien es uztaisīju tādu pēdējo ballīti sev un visiem, kas gribēja atnākt atvadīties ne tikai no tā vāriņa, bet arī no viesnīcas iztēgāt pa viesnīcu. Un, nu, tad es vienmēr saku, ka es esmu iemainījusi vecrīgas 7 stāvu tādu 7000 kvadrātmetru 88 numuru māju pret vienu šo māju. Nu, namiņu, ja. Un tad man draugi vienmēr saka, jā, bet namiņam ir sirds šim. Nu, tā kā, man gan šķiet, ka arī lielajai mājai bija sirds, nevis šķiet, bet es zinu. Un it kā skumjš brīdis, bet es jau biju paspējis pierast, ka jāiet prom. Tā kā, durvis ir ciet, visi zina, ka ciet, bet tā kā visi zina, ka šeit ir vaļā durvis. Namiņš šis ir jauns šovasar, bet vispār es šeit dzīvoju 10. Gadu, agrāk tikai vasarās. Bet es zināju, ka kādu dienu es pavisam pārvākšos. Pavisam es vēl neesmu pārvākusies. Tā pavisam, jo, kā es saku, astītes Rīgā vēl ir. Bet es domāju, ka... Nevis domāju, bet zinu, šī ziema būs pirmā man šeit uz vietas. Tas būs izaicinājums, jo Vecpie Balgā vienmēr ir visdziļākie sniegi un visaugstākās ziemas, bet, ja, būs interesanti. Es visu laiku esmu bijis tādā centrā, nu, gan fiziski centrā Rīgas, gan kaut kādā kompānijas centrā, nu, starp kolēģiem un draugiem. Tie draugi lēnā garā jau brauc arī uz šeien ciemos. Nu, tā kā tas pāris stundas jau nav šķēslis atbraukt, un es joprojām braucu uz Rīgu. Brīdī, kad es ieraugu pilsētu, tas ir apmēram pie Berģiem. Man uzreiz sāk stresa, vai sagrāk, nu, laikam dzīvoju visu laiku tajā stresa vidū, un nejūtu, ka kaut kas mainās, bet pēc šī mieru un klusuma aizbraucu, un es tiešām fiziski jūtu, ka es sāku tā kā par kaut ko uztraukties, kaut ko kavēt vienmēr, ja. Tāpēc, tad, kad es atkal atgriežos mājās, tad tā var, nu, atvieglot uzelpot. Šī mājiņa ir arī viesmājiņa. Tas ir tas, ko es protu uzņemt viesas daudzos gados viesnīcā. Un arī mājiņas esmu iekārtojusi, nu, tā, lai man pašai patīk, lai katrs sīkums ir tāds, kā man patiktu. Pirms 10 gadiem es nopirku lielo māju, kā es viņu tagad saucu. Tieši ar tādu domu, ka pienāks brīdis, kad es gribēšu prom no Rīgas. Un es gan vienmēr saku, ka tas bija plāns B. Ja gadījumā Rīgā nav ko ēst, tad laukos vienmēr būs ko ēst vai kāds pabaros. Ja? Un es nenožēloju to savu izvēli tieši par labu Vecpiebalgai. Nu, es laikam jutu, ka vajag uz šo pusi braukt. Pilnīgi nejauši izvēles sludinājumu portālā iebakstīju ar pirkstu un atbraucu. Loģiski apzināti, ejot politikā, tu saproti, ka tu kļūsti publiska persona, turklāt vēl arī amatpersona politikā. Es jau 10 gadus neesmu politikā, līdz ar to, nu, man neviens nevar gribēt, lai es, nu, sakot man it kā man šķiet. Bet, nu, tie dzeltenie portāli viņi jau pārspīlē ar to, ko viņi dara, jo, nu, es tāpēc domāju, ka ir daudz cilvēku, kas vienkārši samierinās, ka par viņiem uzraksta nepatiesību un pārstāja varbūt vispār likt kaut kādas bildes sociālajos tīklos, var kaut ko dalīties ar saviem draugiem, jo baidās.
es esmu izvēlējusies tādu dzīvi, bet to, ka man var rakstīt kaut kādas rupības, piemēram, nu, kādam kaut kas neiepatikās, un tad viņš man māca, kā dzīvot, jā, vai, piemēram, tas, ko es ierakstu savos sociālajos tīklos, uzreiz nonāk, piemēram, kaut kādos portālos, neviens man nekad nepajautā, un parasti jau tas nonāk kaut kādā izkropļotā veidā. Un cilvēkiem radot priekšstatu, ka nu, es esmu kaut kā dīvainīti, ja? Saliek kopā, samiksē kaut kādas ierakstas, uztaisa savu versiju, nopublicē. Nu, tas ir tā absolūti nekaunīga līšana otra cilvēka dzīvē, jo nu, man ir tas savs loks. Facebookā, piemēram, nu, tur vairāk tūkstoši cilvēki, ar kuriem es gribu dalīties, bet es negribu dalīties ar portālu, kurš to informāciju pārtais pa savam un izmanto savām vajadzībām, savai peļņai galā. Ja. Nu, tas ir tas, kas ļoti traucē, bet jāgrāk es kaut kā pacietīgi domāju, ai, nu labi, ko tad es tur strīdēšos, tad tagad es esmu iemācījusies, ka nu, nē, es vairs neļaušu rakstīt kaut kādas nepareizas lietas par sevi, jo man agrāk šķita, nu, kas tur uzrakstīja kaut kādas muļķības, tad gan jau cilvēki sapratīs, bet tad es sapratu, ka cilvēki nesaprot, viņi izlasa un notic, ja. Ir bijis bieži ļoti sāpīgi, ļoti nepatīkami, bet man šķita, ka nu, es stāvu tam pāri, bet tad nu, tagad es tā vairs nedaru, es nestāvu tam pāri, es pasaku, ka būs slikti, ja būs tā kā es negribu, vai ja būs netaisnīgi, bet tas jau neatiec tikai uz mani, tas attiec, es domāju, uz jebkuru cilvēku, ko viņi ir gatavi izmantot, lai pārdot savus rakstus. Ir bijušas situācijas, kad man cilvēki arī uzrakstiņas, ir pagājuši tur, piemēram, nezinu, cik gadi, 10, 11, viņi saka, es beidzot saprotu, ka tas, kas bija, nu, kad es biju iekšlietu ministra, ka tas, kas tur bija rakstīts, ka tā nebija patiesība, bet toreiz jau vispār kaut kādas situācijas nokomentēt nebija iespējams, jo tad es biju amatā, un ja kaut kas notika, tad jau tas kā lavīna, visi vienkārši izdomā, kas notika, nepajautājot man. Un man pat nebija iespēja tur kaut kā tikt iekšā pateikt tādo taisnību. Es tik no malas skatos, ko par mani raksta. Un jā, tad ir bijis tāda patīkama brīža, kad cilvēki atzīst, ka viņi ir sapratuši. Bet nu pagāja 10 gadi, jā. Ja? Es vienāk, man 10 gadi bija jāgaida, lai cilvēki saprastu, ka man bija taisnība. Es iemācos nu, norīt kaut kādas aizvainojumus par milīgiem rakstiem. Tad pārējais ir ļoti mīlīgi, jo nu, cilvēki nāk klāt bieži un arī pasaka kaut kādas domas par kaut ko, vai piemēram par to pašu viesnīcas slēgšanu. Man pirmdien nāca pilnīgi sveši cilvēki, vienkārši ienāk apskaut garām ejot. Jo viņi ir lasījuši, kā es tur tos 3 gadus esmu cīnījusies, nu, tas tādu spēku dod. Nu, šī ir tā pozitīvā publicis tādas puse. Ir citreiz pārsteigums, kad kaut ko pasūta, piemēram, ķīmiskajā tīrītā vai nodod drēbes. Niec nekad neprasa, kā man sauc. Kad ir jāraksta kvītiņā, pārsvarā neprasa, ja nu nav bijis. Nu, telefona numuru paprasa, tad tā. Bet, jā, nu, tas ir nedaudz pārsteidzoši, jo es vairāk nekā 10 gadus neesmu politikā, bet, nu, droši vien, kā es saku, paklusēt tāpat lieku reizes nevaru, man vienmēr ir jāizsakās, un tāpēc arī ir tā, ka es visu laiku kaut kur esmu. Kaut kad pirms vairākiem gadiem man bija viens ieraksts par mums stiprajām, nu, par mums sievietēm, ka, nu, īstenībā, ja kur ir stipra, nu, jo, nu, katrai tas stipruma mērs, vienai varbūt stiprums tiešām ir, nezinu, no rīta vienkārši piecelties, savākties, jā, nu, ko, kur var tajā dienā, nu, tā kā izdarīt, tā kā solīt uz priekšu, jā, tas ir stiprums, nezinu, tur veikala kasierē, tur viens kliedz virsū, jā, bet viņa smaida pretī, nu, tas arī ir stiprums. Un, nu, bija tāds raksts uzrakstīts, un tad lēnā garā nevis es, bet tas sievietes sāka man rakstīt vēstules, beigās liekot par mums stiprajām. Un tad es uztaisīju tetovējumu par mums stiprajām kājas. Un tad man redās kaut kādas apdrukātas krūzītes, ar, nu, ko es dāvināju par mums stiprajām, svecītes arī. Tad
kad sākās pandēmija, es jutos ļoti nenoslogot. Es biju pieradusi ikdienā daudz strādāt. Un man šķita, ka tāpat kā visi, ka vienkārši var sajūt prātā no bezdarbības. Un ka smadzenes vispār nekustās, tad es uztaisīju to lapu ar plānu. Es rakstīšu par sievietēm, motivējot viņas. Tas sākās ar to, ka tad, kad Samantīna Eirovīzijā nodziedāja ne tā kā visiem patika, tad par viņu ļoti ņirgājās viss. Un es tā sajūtos, ka tā kā par mani, kad ir ņirgājušies publiski. Un viņa bija pirmā, par ko es uzrakstīju. Un man liekas, ka viņa toreiz teica, ka viņa kaut kur aizbrauc un slēpās no cilvēkiem. Cik visi tā pret viņu ļauni bija. Viņa bija pirmā, par ko es uzrakstīju, un toreiz man pārsteidz arī, ka uzreiz tik ļoti daudz cilvēku tā kā, dalījās ar to ierakstu, atbalstot to Samantni. Es sapratu, ka šis ir tas, kas var palīdzēt arī man pašai, ka es jūtos izdarījis kaut ko labu. Esmu ievērojis, ka cilvēkiem pēdējā laikā īpaši patīk raksta kaut ko labu. Ja tu uzrakstīsi tur kaut ko par politiku, tad tu pāris cilvēki varbūt kaut kā noreaģēs, bet ja kaut kādā par kaķi uzrakstīsi, tad visi tur vienkārši komentē, liek savus kaķus iekšā, un es saprotu, ka cilvēkiem trūkst tev labo emociju. Visdrīzāk, ka es to stiprumu smeļos tajā apusējā saiknē, kad es uzrakstu par kādu cilvēku kaut ko labu, loģiski viņš man pretī uzrakstu kaut ko labu. Un viņam tas paliek atmiņā. Es izstāstīšu par pirmdienu arī vienu stāstu viesnīcā. Atnāca divas tādas ļoti sapucātas kundzītes. Un vēl saka, ka viņas nekā nav varējuši atrauties no karalienes bēru tiešraides, jo viņām tas ļoti svarīgi bijis. Mēs sapratām, ka mums ir jānāk uz šeienu. Es viņas apsēdinu, tad pienesu pa glāzei dzērienu. Un viņas saka, jūs zināt, kāpēc mēs atnācām? Es saku, nē. Izrādās pirms 2 gadiem vasarā. Viņas ir sēdējušas arī atnākuši uz manu mazo auto. Parasti jau nāca atbalstīt, zinot, ka tur pārāk labi neiet. Un es esot pati viņām pienesusi, ko viņas tur pasūtījuši. Es vēl apčubinājusi, apjautājusies, kā viņām iet. Un viņas izrādās visu šo laiku ir atcerējušās, ka pret viņām es izturējos labi. Kas tā kā bija dabiski viesmīlības jomā izturēties labi, bet viņas ļoti novērtējuši, ka toreiz tā bija, un viņas bija atnākuši atvadīties. Un tas bija tas patīkams brīdis. Pilnīgi sveši cilvēki, un viņas arī nav Facebookā. Viņas vienkārši tā kā bija lasījuši kaut kur, kaut kad, un zināja, ka ir jānāk atvadīties. Pēdējos 10 gadus esmu strādājis viesmīlības jomā. Pirms tam es biju ministra, kā zināms, iekšlietu un aizsardzības, kas galīgi nav nekādā saistībā ar viesmīlības jomu. Pirms savukārt politikas es strādāju policijā, kas arī nav ļoti viesmīlīga joma, kā zināms. Bet es vienkārši ļoti ātri, nevis mācījos, bet es saprotu, kā ir jāuzvedas tad, kad tev ir viesi, ka tev ir klienti. Ja? Un es zinu, kā jāizturas pret cilvēkiem, un man patīk pret viņiem izturēties labi, ja viņi ir atnākuši tā kā baudīt vakaru pie mums. Un visus gadus es arī skatījos uz saviem viesmīļiem, bārmeņiem, pieredzējušiem, kā viņi apmācīja jaunos un kā viņi dažādus knifiņus mācīja. Kā tie jaunie arī apguva. Tie, kas pie mums neapguva, tie arī aizgāja projām, jo viņi nebija gatavi tai jomai. Un tas, kas ir noticis šobrīd, tas gan ir pateicoties tiem pēdējiem gadiem visā pasaulē, ka viesmīlības un turismu joma ir divas tās jomas, kas ir cietušas vairāk. Piemēram, mani bijušie kolēģi, profesionāļi, jo to gadu laikā es biju labākos pie sevis tā kā salasījusi. Viņi ir aizbraukuši prom uz ārzemēm, nomainījuši pilnīgi jomu, kurā viņi strādā. Viņi strādā būvniecībā, viņi strādā kaut kādās tīrīšanas firmās. Neviens vairs nestrādā par bārmeni vai viesmīlu. Un līdz ar to Latvijā ir šo cilvēku trūkums. Pastāstīšu to vienu baisāko piemēru. Ieeju vienā vietā uz stūru pretī mājai, saku,
ka es gribēšu pudeli Prosecco, bet es gribēšu izdzert vienu glāzi un ņemšu to pudeli un iešu tā kā tālāk, jo mani draugi būs. Un man tā bārmeni to pudeli pirmkārt nu, tā kā saplēšu to papīrīti, ja, atrauju vaļā korķi ar lielu troks, nu, kas ir ļoti neprofesionāli, neglīti izskatās un nu, tā nedrīkst darīt. Un pasaka, nu, jūs varat darīt ar to pudeli, ko gribat. Es pirms viņu man mēģinu iedot ja, glāzi, kurā parasti lai martīnī, nu, to man liekas, arī bērni mazi, viņi redz, ja, kādās glāzēs kādas dzērienas, lai es tikai pasaka, nē, tomēr man vajadzēs, nu, īstu glāzi. Nu, labi, tad viņi man iedod īstu glāzi, noliek uz galda un noliek to pudeli tā priekšā man. Viena lieta ir jā, ka viņi neviens varbūt nav mācījis, kā tas jādara, bet cilvēkam jau pašam ir jāgrib, pašam ir jājūt, ja? Arī tajā vietē taču ir īpašnieki. Nu, ja viņi to vietu uztur tikai tāpēc, lai dabūtu naudu, nu, tāds vienreizējais iegājiens mans, es vairs nekad neieiešu. Nu, bet kaut kādu laiku jau tā var noturēties. Katru dienu kāds ieiet pēdējo reizi, bet nauda viņiem nāk pa to laiku. Nu, tā nav attieksme. Tā noteikti nav attieksme. Un, jā, nu, citās vietās arī tā tie netīrie trauki, kas netiek novākt no gala, kad cilvēks ēd. Nu, es esmu tāda, ka es pieceļos pat un sāku vākt, jo nu, es nekautrējos, ja tā ir. Bet, nu, cilvēki jau atnāk, varbūt viņš nezina, mēnesi krājas naudiņu un plānojuši šo vakaru, nu, viņam nav jāvāc pašam savu trauku nost, un, vai arī vēl jo ļaunāk, ja iedod netīru glāzi nenospodrinātu, nu, tās situācijas pēdējā laikā ir bijušas dažādas. Tāda pavirša attieksme, tā ir attieksme pret klientu. Savukārt tās vietas, kas ir labas, tās tagad ir ļoti dārgas. Jo viņi ir palicis maz, viņi ir ļoti pieprasīts un nu, loģiski, ka cilvēkiem ir jāpelna un jāatpelna. Tās ir kali dārgas un tur nevar visi atļauties aiziet. Šodien lasīju arī restorāna asociācijas relīzi, bija vakar vai aizvakar tikšanās ar deputātiem, kur tur stāsta, kas ir jāmaina, lai, tas, nu, lai atkal būtu citādāk, bet nu, tuvākajos gados es nezinu, kad atgriezīsies atpakaļ tas, kā bija pirms pandēmijas. Eksperti saka, ka mēs esam atgriezusies 90. Gadu līmenī. Nu, kad netīrs galds, tā kā bija labi, vēl vajadzētu sākt iekšā atļaut smēķēt, nu, tad mēs tiešām būsim 90. Gados atpakaļ. Čau! Es te ar poķēm. Paldies, Linda! Paldies! Un es atvedu grāmatiņus, tu teici, ka ļoti pašas visas jau ir beigušās. Nu, liecīs, kur tā viņas parasti ir. Paldies, tā parasti. Tikai trīs? Man pārējās izbeidzās. Nē, es no Rīgas atvedīšu tev vēl. Tu domā, ka tev vajadzēs vēl? Tā rāti beigsies, jā. Šis bija tās, ko es stāstīju lapā. Nu, tas bija stāsts arī par to, ka es biju plānojis, ka man būs biznesis, es pārdošu, bet tā kā es neprotu naudu īsti paprasīt, beigās es visiem sāku dāvināt vienkārši. Tās grāmatas, tās mēs dāvinām, vai ne? Man jā, šķiet. Jā. Man jau tāds sajūt, ka jau dzīvojies tos 30 gadus. Nē, īstenībā tas iepazīšanās stāsts bija smieklīgs. Es visiem stāstu. Tas bija pirms 3 gadiem vasarā, laikam. Es biju uz Muižas parku vienkārši pastaigāties. Un viens sīkais ar velosipēdu brauc lejā pa Muižas parka kāpnēm. Un es jums saku, ka tas pārliecināts, ka nu, vajag pa kāpnēm braukt, nenokritīs, nesasitīsies. Es ne tikai to vēl varu. Uzstiepja atpakaļ riteni un tagad nu, tur rādīsim, kā viņš vēl ātrāk var nobraukt, viņš reāli arī nobrauc lejā. Un pa tām trepēm, bet es jau zinu, kā man ar mammas sirds apmēram, es jau skatos, domāju, nu būs slikti. Kur tam bērnam ir tie vecāki? Jā, es kaut kā skatos, kur bērnam ir vecāki, vecāku nav, un tajā brīdī tas bija... Anč, laikam, jā. Viņš saka, ejam, tev noteikti jāsatiek mana mamma. Es zinu, mamma taču jāsatiek. Jāpastāsta. Atstiep līdz šajienai, mammas nav. Mammas nav, viņš saka, stāvi te, nekur nē, es aiziešu sameklēšu mammu. Un tad viņš tā kā laika, bet viņš tēti man šķiet atstiepa vai mammu vai nu kā. Tas bija labs. Jā, bet... Jā, un Linda jau pašas ir tikai 3 gadus. Jā, jā. Tā sanāk. Organiski. Organiski.
principā tas viss veidojas no maniem īsiem stāstiņiem Facebookā. Man patīk rakstīt. Es pēc izglītības esmu žurnālisti, kas neparasti, vai ne? Nu, man karjeru skatoties. Un tad atkal nevis es, bet citi cilvēki nu, iedvesmo ierosināja, ka to visu vajag apkopot. Un tad es to esmu izdevusi divās grāmatās. Tas formāts bija domāts, ka gada grāmata it kā te ir 20. Gada kalendārs, bet tas nav domāts kā kalendārs. Tā, daudz cilvēku lieto un ir sūtījuši man arī savus piezīmes, ka izlas to man tekstu šajā pusē un tad šeit pierakst savus pārdomus. Jo nu, tās ir manas pārdomas no kaut kādiem notikumiem un tad cilvēki savukārt te pieraksta savas pārdomas par to, ko viņa lasa, un daudzas sievietes tā kā iedvesmojās arī no tā, kas tur rakstīts, un raksta paši sev savus iedvesmus vārdus blakus. Nu, tā tas bija domāts, un tā tas notiek. Nu, šķiet, ka kaut Artūrs Luškāns ir tāds laimes muzikantu vadītājs. Viņš manā grāmatā rakstīja savu dziesmu tekstu otrā pusē šeit un sūtīja. Nu, tikai tas bija domāts tā, nu, tāda apmaiņa. Apmaiņu tekstu un enerģijas, nevis kā vienkārši grāmata. Mēs esam ļoti dažādas, bet nu, tā viena vienojošā lieta ir, ka mēs visi gribam būt laimīgas. Un katrai tad ir kaut kāda lieta, kas viņu dara laimīgu. Un divainā kārtā tās lietas ir tādas, nu visām vienādas patiesībā, lai viņas mīl, lai viss ir veseli, ja? Nu nevajag jau neko daudz. Un tad tās sievietes parasti raksta par to, kas viņas dara laimīgas. Un izrādās, ka viņai jāpasaka priekšā, ka nu, tu pati varbūt tiešām jau esi laimīga, nevajag tur domāt, ko dabūt rīt. Nu, tev šodien rekur ir, un tad dažas es domāju, ka jā, man jau viss jau ir labi patiesībā. Bet tāds piemērs man no politikas laikiem, kad es čīkstēju par dzīvi, tad viena partijas biedrene tāda pieredzējusi sievieta, es bērnu veseli, jā, tu esi veseli, jā. Ko čīksti? Nu, tā ir tā atziņa, un tas ir tas, man šķiet, kas visiem ir, nu, visām mums vienādi. Pārējais ir detaļas.